Re, viss ēters ir te! Jau ziņots, ka pagājušā nedēļā par nelikumīgu valsts robežu šķērsošanu Zilupes novadā aizturēja 24 Vietnamas pilsoņi. Pašlaik viņi atrodas aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpils. Aizturētie ir līdz šim lielākā vietnamiešu grupa, kas mēģinājas iekļūt Latvijā. Pat labam, centrā uzturas 80 personas un ir aizpildīts gandrīz visas vietas. Bet pirms pāris mēnešiem nelegālo imigrantu pieplūdums bijis tik liels, ka daļa izvietota valsts policijas laicīgās aizturēšanas izolatorā un vairāk Latgales reģionālā televīzija. Aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpils virtuvēs pie sienām parādījušies uzraksti vietnamiešu valodā ar lūgumu uzturēt telpas kārtībā. Šobrīd Vietnamas pilsoņi veido jau gandrīz 3/4 no centra iemītniekiem. Tikai viens no viņiem sarunvalodu līmenī pārzina angļu vai krievu valodu. Pārējiem nepieciešams tulks. Tā bija Varšava. Tu vēlējies nokļūt Varšavā? Jā. Kāpēc? Tur ir labāk strādāt. Latvijā mani nesaisti. Šeit nav kur strādāt. Arī centra priekšnieks pulkvežleitnants Dainis Ļaks atzīst, ka Latvija robežu pārkāpējiem nav gala mērķis. Vietnamas pilsoņu mēģinājumi šķērsot Latvijas robežu biežāki kļuvuši pagājušā gada rudenī, kad politiskās situācijas Ukrainā dēļ vajadzēja meklēt citu ceļu, kā nokļūt Polijā. Šā gada pavasarī tas palika lielākos. Vidēji viņi atnāk vienmēr grupās pa 8-10 cilvēkiem, pēc tam parādījās 10-16, no un pēdējais bija 24 vienlaicīgi. Ja aizturētā persona pieprasa patvērumu, centrā viņi var uzturēties pat pusotru gadu. Tiesa lielākā daļa uzreiz piekrīt atgriezties savā mītnes zemē. Pagaidām patvērums nevienam no Vietnamas pilsoņiem nav piešķirts. Nav neviens ieguvis, jo viņam vairumā pamatojums bija labāk ekonomiski apstākļi. Vidēji viņi uzturās pie mums 1,5–2 mēneši, ja viņiem nav persona apliecinošu dokumentu. Ja personām ir aizturētām persona apliecinošie dokumenti, tas laiks ir krietni īsāks. Gadījumā, ja centrā nepietiek vietas, daļa aizturēto personu nonāk valsts policijas īslaicīgās aizturēšanas izolatorā. Tomēr centra priekšnieks atzīst, šī varētu būt šogad pēdējā lielā robežpārkāpēju grupa, jo ziemas periodā imigrantu plūsma pāri zaļajām robežām krietni sarūk. Māra Skredele, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.